Ja mēs atceramies, pēc Krievijas pilnmēroga iebrukuma Ukrainā tika mainīta šī NATO aizsardzības koncepcija no iekaroto teritoriju atbrīvošanas uz pirmo teritorijas centimetru aizstāvību no pirmās iebrukuma minūtes. Un, protams, par šo ir daudz uzdots jautājums, kā tas ir iespējams, ņemot vairāk, ka šobrīd un visticamāk arī tuvākajos gados Latvijā tik lieli spēki nav un nebūs. Un vienmēr tiek teikts, tas jau nenotiks uzreiz. Mēs zināsim iepriekš, tāpat kā Ukrainā, izlūku informācija būs zināms, un tad jau spēki ieradīsies. Un tagad ir tas, kas notika Izrēlā ar Izrēļu slaveno izlūku dienestu, un tik un tā Hamas iebruka, noslepkavoja, sagūstīja, spīdzināja cilvēkus, un tikai pēc tam atnāca Izrēlas armija un šīs teritorijas atbrīvoja. Kā mums uz to raudzīties? Nē, nu vispirms tiešām raudzīties to, ka tas, kas notika, ir nežēlīgi, brutāli, šausminoši. Es domāju, ka tas tiešām ir, to mēs varam izdarīt secinājumus par to, kas ir noticis Izrēlā. Bet par mums? Bet par mums skaidrs, ka tas tik kārtējo reizi pasvītro, ka ir jābūt gataviem dažādiem nelabvēlīgiem scenārijiem. Pēdējos gados, es teiktu, arī ilgāk Latvija tam ir aktīvi gatavojusies. Skaidrs, ka šī tad gatavošanās tā ir kopīga. Tas ir gan mums pašiem jāveic mūsu mājasdarbu nacionālā līmenī, gan tieši tā par mūsu militāro spēju stiprināšanu dažādos veidos. Tas ir gan par kvalitāti, gan par kvantitāti, bet vienlaikus arī, protams, par sabiedrības gatavības stiprināšanu un veicināšanu, gan, protams, absolūti arī mūsu miedarbības sadarbība ar mūsu sabiedrotajiem. Jā, nu tās visas ir vispārīgas frāzes. Vai mums ir pamats domāt, ka mūsu izlūkdienesti, NATO izlūkdienesti spētu novērst to, iepriekš pamanīt un sagatavoties tam, ko nenovērs Izraels izlūkdienests? Nu, katrs scenārijs vai katrs gadījums atšķirās no katra gadījuma, ja tā var teikt. Man īsta atbilde ir, es domāju, ka mums tiešām ir ļoti attīstīt. Principā šī te izlūka informācija un izlūka dienestes, es runāju par sabiedrotajiem kopumā, respektīvi, man īsta atbilde būtu, es domāju, ka šeit būtu viss iespējas, ka mēs būtu gatavi, jo tieši tā, lai tas notiktu, teiksim, tādā konvencionālā veidā, tad šeit jau varētu redzēt, ka būtu arī spēku gatavošanās. Skaidrs, ka scenārija, kā es teicu, ir dažādi, un mums ir jābūt gataviem dažādām attīstības, teiksim, šīm te gaitām, vai vienmēr perfekti šī gatavība, tas ir cits jautājums, bet mums jebkurā gadījumā ir jāgatavojās, lai mēs tiešām būtu sagatavoti aizstāvot to pirmo centimetru no pirmās dienas, pirmās sekundes. Ja mēs raugamies uz to, ko šobrīd dara Izraela, nu diezgan strauji pagājušās nedēļas laikā mainījās rietumu retorika no tāda pilnīga nosodījuma Hamas, kas, protams, ir saglabājies, bet par to tālāk sākotnēji pilnas tiesības sevi aizsargāt, nu jau tiek runāts par cilvēktiesību ievērošanu, skatoties uz palestīniešiem, tiek runāts par humānismu, ASV prezidents arī saka, ka Gazas okupācija būtu kļūda. Nu, kā jūs šobrīd, kā Latvijas aizsardzības ministrs, kur jūs novilkt to robežu, kas no Izraels puses ir pieņemams un kas vairs nav? Pagājušā nedēļā bija aizsardzības ministra tikšanās Briselē, un lielā mērā arī ģenerāls sekretārs Stoltenbergs pauda arī to pozīciju, kas šobrīd ir gan NATO kopējā pozīcija, gan arī dalībvalstu pozīcija. Respektīvi par to, ka tas, kas ir noticis šīs zvērīgās aktivitātes, teroristiskās aktivitātes pret civiliedzīvotājiem absolūti ir nosodāmas, un Izraela ir tiesības gan uz pašaizsardzību, gan arī novērst šādas terora uzbrukumas nākotnē. Bet, protams, aicinājums bija uz to, ka Izraels rīcībai jābūt ir samērīgai. Respektīvi, tā kā ja mēs runājam par potenciālu šo te humanitāro katastrofu vai civiliedzīvotāju upuriem, tad skaidrs, ka šeit ir, teiksim, tā jādara viss, lai pēc iespējas ierobežot šo negatīvo attīstību attiecībā uz civiliedzīvotājiem. Bet toreiz Izraela ir tiesības uz pašaizsardzību, Izraela ir tiesības iznīcināt Hamas infrastruktūru, terorisko infrastruktūru, kas šobrīd atrodas Gazas teritorijā. Nu, bet tad, ja mēs paraugamies uz to, kas ir izdarīts jau līdz šim, Izraels armija pa sauzem vēl nemaz nav iegājusi Gazā, bet turpinās šie uzbrukumi no gaisa, un tā ziņas, kas ir, ka šajā teritorijā ir bojā gājuši jau gandrīz 3000 cilvēku, mēs nezinām, cik no tiem ir teroristi, cik ne. Nu, līdz šim jūs ieskatā tiek noturēta šī robeža, par ko sakāt jūs, vai ne? Es domāju, ka šobrīd tas samērīgums joprojām tiek ievērots tādā ziņā, ka kara darbība vēl vismaz tādā masveidā nav sākusies. Respektīvi, protams, ka šobrīd tiek darīts viss, lai arī
tomēr novērst arī no Izraels puses, lai pilnīgi skaidri pateikt, kas ir jādara civiliedzīvotājiem, lai tiešām izvairītos no civiliedzīvotāju upuriem. Ir iesaistīts arī šis diplomātiskais dialogs noteiktai skaitā gan ar Amerikas Savienotajām valstīm, gan ar apvienotajām nācijām. Tā kā respektīvi šobrīd ir tomēr iespējas uz to, ka, kā es teicu, šī humanitāra katastrofa var tikt novērsta un arī civiliedzīvotāju upuri tomēr ir pēc iespējas mazāki. Bet, nu, diemžēl jāatzīst, ka jebkura kara darbība, nu, tā būs, protams, konsekvences seks, diemžēl, arī uz civiliedzīvotājiem. Jūs pats uz šo Hamas uzbrukumu reaģējāt, kā jau tagad daudz sociālajos tīklos, nākamajā dienā un publiski paudāt, ka teroristu nežēlīgais uzbrukums ir nožēlojams un nepieņemams veids, kā censties risināt saspīlēto situāciju reģionā. Jūsuprāt, Hamas šādi mēģināja kaut ko risināt? Es domāju, ka reģions ir, ja tā var teikt, nemierīgs bijis vai pulvera muca pietiekoši ilgstoši. Šeit arī jūs studijā ir bijušas diskusijas par to, kāda ir priekšvēsture, un es domāju, ka es šeit neatkārtošos, bet pilnīgi skaidrs, ka jā, šie te līdzekļi, kas tika izmantot vēlreiz, absolūti nežēlīgi, šausminoši, bet, protams, ka tam ir zināmā veidā arī mērķis, nu, teiksim tā, to savu dienas kārtību arī pasniegt. Nu, tas bija tas veids, kā tas tiks izvēlēts, vēlreiz absolūti nosodāms. Vēlreiz jāpasvītro, ka Izraēlai tiesības darīt visu, lai šādu terorisku uzbrukumu tiktu novērst, bet skaidrs, ka tas jāskatās ir plašākā reģiona attīstības kontekstā.